Re, viss ēters ir te! Vierasti mēs rīt panorāmā iepazīstinām gan sevi, gan arī jūs ar nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē aizvadītajā gadā. Un jāteica, ka viens no tiem ir saistīts ar pētījumu par patiesību un meliem. Tajā ir apkopota arī praksa, kā melošana un maldināšana izpaužas mūsdienu sabiedrībā visdažādākajās jomās, ieskaitot politiku, reklāmu un mēdījus. Un pie pētījuma autora filozofa Māra Kūļa paviesojās mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Pirmoreiz Latvijā ir tapis apjomīgs pētījums par tādu tematu kā patiesību un meli, aplūkojot šos jautājumus no filozofijas skatu punkta. Šis ir ļoti interesants darbs, jo īstenībā tas jautājums, kas ir patiesība, kas ir meli, dezinformācija un tā tālāk šodien īpaši COVID-19 kontekstā un vakcinācijas un tā tālāk ir ļoti būtiski. Latvijas universitātes pētnieks Māris Kūls pētījumu par patiesību un meliem aizsāka pirms 8 gadiem savas doktora disertācijas ietvaros. Tagad tapusi grāmata, kas ir stāsts par patiesības un melu veidošanos un to, ko mēs saprotam ar šiem jēdzieniem. Jautājums ir grāmatas centrā tāds, kas tās ir par patiesības teorijām, kuras nosaka mūsu izpratni par to, kā mēs saprotam patiesību šodien šeit un tagad. Autors savā pētījumā aplūko arī tādu tematu kā patiesības devalvācija, kas ir ļoti aktuāla tēma arī mūsdienu pasaulē. Man liekas, ka it īpaši Latvijas sabiedrībā ir izveidojis tāds kā sajukums starp dažādām patiesības izpratnēm, kuras gluži vienkārši ir nokļūšas nevietā. Ja mēs dažreiz pret sabiedrības saram, idejām, vērtībām izturamies kā pret karam eksaktām lietām, lai gan mums būtu jārunā pavisam citādi kā par vērtībām un otrādi. Dažreiz cilvēki pret dabazinātņu atziņām, kur ir skaidri un precīzi definējami fakti, izturas it kā tās būtu kaut kādas vērtības, it kā tās būtu izvēles. Nu, tas gluži vienkārši ir ļoti nepamatoti un arī kaitīgi sabiedrības funkcionēšanai. Māra Kūļa pētījuma aplūkota modernā zinātnes tapšana un pretestība tai, kā arī dažādi patiesības izpratnes modeļi, kas veidojušies gadsimtu gaitā. Grāmatas noslēgumā es vairāk pievēršos meliem un maldiem un maldināšanai. Un tamlīdzīgām lietām, meklējot, kā šīs tendences vai prakses izpaužas mūsdienu sabiedrībā un dažādās cilvēciskās darbības jomās, reklāma, politika un tamlīdzīgi. Kā pret meliem izturās, kā tos pamato un kā tos varbūt arī dažkārt attaisno. Un kas arī vēl, kur meli ir iaudušies, bet mēs varbūt tos nemaz nepamanām, kur meli ir iaudušies tādā kā vērtības struktūrā. Māris Kūls skaidro, ka viņa pētījums būs interesants ne tikai tiem, kuriem patīk filozofija, bet jebkuram, kuru interesē, kā uzbūvēt sabiedrība un kā tā funkcionē. Prāgā ar lekcijas, kuras pamata tapa viens no perspektīvākajiem darbiem fenomenoloģijas tālākajai attīstībai. Grāmata ir gārā un plaša, un es esmu grāmatu bagātinājis ar atsaucēm uz kultūras vēsturi, un jo īpaši, kas man liekas varētu būt lasītājiem interesanti, tur ir ļoti daudz ilustrācijas no mākslas vēstures. Es ļoti centos grāmatu uzrakstīt tā, lai tā ir saprotama arī nespeciālistiem. Tas īstenībā ir ārkārtīgi grūti, jo vienmēr ir milzīgs kārdinājums pieturēties pie savas nozares slenga. Un dažreiz tiešām ir ļoti jāpapūlis, lai vārdus, jēdzienus pārtulkotu latviski un saprotami. Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.